Es pagājušajā gada nogalē sūdzējos valsts datu aizsardzības inspekcijai par to, ka vides un pašvaldību lietu ministrs Sprūčs ir publiskojis manus personas datus bez manas atļaujas. Vairākus mēnešus valsts datu inspekcija veica pārbaudi. Uz šo brīdi ir konstatēts, ka Sprūčs ir pārkāpis likumu, pārkāpis kārtējo reizi likumu. Un ir publiskojis manus personas datus bez manas piekrišanas. Lūk, un šobrīd ir ierosināta administratīvā lieta, un valsts datu inspekcija meklē amatpersonu, kuru sodīt. Kuru sodīt. Izrādās, ka ministrijas neviens ierēdnis šādu te darbu nav darījis, bet to ir darījis vai nu Sprūčs personīgi, vai kāds no viņa politbiroja. No politbiroja. Nu, tā kā valsts datu inspekcijai nāksies, nezinu, ar kādiem līdzekļiem noskaidrot, kurš tad ir atbildīga amatpersona. Nu, par cik šobrīd neviena nav pieteikusies, tad iznāk, ka pats Sprūčs ir vainīgs. Nu, jācer, kad tas, ka viņš ir ministrs, netraucēs viņam uzlikt administratīvu sodu. Un es ceru, ka jau šobrīd vajadzētu Sprūčam prasties un apstākļos, kad viņš ir pārkāpis tādu svētu lietu, kā personas datu aizsardzības likumu, viņam būtu jāatkāpjas. Jā, jo tad viņš parādītu tādu morālu briedumu, politisko atbildību un tādu paškritiku. Tāds būtu man viņam aicinājums, lai beigās viņa vainas dēļ nav kādam cilvēkam jāmaksā sots, administratīvs sots. Nu, tāds tās ziņas. Tā kā es jau teicu, visgardāk smējas tas, kas smējas pēdējais. Sprūčs tas nebūs.